Arī Igaunās ar elektrības brīvo tirgu izrādījās skaudra. Igaunija tirgu mājsaimniecībām atvēra pirms gada. Mazi vinnētāji ir tie, kas spēlēja biržā un izvēlējās pirkt elektrību pēc svārstīgā kursa. Taču tas ir vājš mierinājums, jo elektrības rēķini jūtami pieauga visiem, lai arī kādu piegādātāju Igauni neizvēlētos. Pārmaiņu atbalstītāji kā labo ziņu min konkurences iedzīvināšanu, jaunu tirgotāju parādīšanos un savienojumu izbūvi ar Somiju, kas ļauj elektrībai brīvāk cirkulēt. Igaunijas pieredzi pētīja Matīs Arnicāns. Mojku ģimene dzīvo Igaunijas kurorta pilsētā Pērnavā. Pensionāru pāris mēnesī patērē virs 200 kWh elektrības. Tā darbina lampas, veļas mašīnu, televizoru, datoru un gandrīz visu virtuvē. Jānis stāsta, ka īsi pirms tirgus atvēršanas elektrības pārdevēju iemītnieku vārdā izvēlējās mājas biedrība. Apsaimniekotājs paņēma piedāvājumu ar atšķirīgiem nakts un dienas tarifiem, attiecīgi 11 un 15 centi par kilovatstundu. Tas ļauj ietaupīt, darbinot ierīces, kad guļat. Mēs ar sievu esam vieni paši. Tādēļ mums nav, piemēram, trauku mašīnas. Bet, ja ir liela ģimene, viņi vakarā iet gulēt un ieslēdz tad. Sieva cenšas veļu mazgāt sestdienās un svētdienās, kad arī ir nakts tarifs. Lai samazinātu patēriņu, Jānis saskrūvējis taupīgās LED spuldzes. Tās viņam izmaksājušas 20–30 eiro gabalā. Ar visu to elektrības rēķins ģimenei ir virs 30 eiro. Ko darīt? Noplāta rokas Jānis, neko labu par brīvo tirgu nespēdams pateikt. Nē, nekāds iegums nav no tirgus atvēršanas. Viss ir kļuvis dārgāks. Protams, ka iedzīvotāji nav apmierināti. Īpaši slikti ir tiem, kas ar elektrību apsilda mājokli. Brīvais elektrības tirgus atstājas nebūtisku ietekmi uz inflāciju, zem 1% apgalvo ekonomikas ministrijā. Tas skaidrojums ar to, ka preces veikalos tika ražotas pēc atvērta tirgus cenām jau pirms ar tām saskārās iedzīvotāji. Igaunijā elektrības tirgu mājsaimniecībām atvēra pirms gada. Iedzīvotājiem tas nozīmēja cenu celšanos par apmēram 20%, taču iemesli tam ir nedaudz citādi, kādi būs cenu kāpumam Latvijā. Igaunijā valsts elektrības ražotāja vietā sedz izdevumus par CO2 izmešiem. Pēc tirgus atvēršanas tas vairs nebija atļauts. Cenu brīvlaidēji uzskata, ka iedzīvotāji pietiekami izprata, kāpēc tirgus tiek atvērts un kāpēc lielāka konkurence paradoxālā kārtā nozīmē augstākus rēķinus. Tagad cilvēki var izvēlēties elektrības piegādātāju tāpat kā lielveikalā zoba pasta vai degvielu mašīnai. Ja šie lēmumi par tirgus atvēršanu nebūtu pieņemti, tad nebūtu arī savienojumi, kas tiek celt uz Igauniju par Somijas patērētāju un par Eiropas Savienības naudu. Panikas nebija. Cilvēki to diezgan labi saprata. Ministrijā uzskata, ka tirgus strādā. Katrs piektais ir izvēlējies pirkt elektrību par biržas cenām, kas kādā dienā var likt nosirmot, bet gada griezumā izrādījusies nedaudz zemāk par fiksēto maksu. Tirgu ienākuši aptuveni 10 uzņēmumi, kas sacenšas ar lētākajām pakām. Ir kompānija, kas piedāvā elektrību līdztekus televīzijas pakalpojumiem. Elektrību var pirkt arī no gāzes piegādātāja. Tiesa, centu atšķirības aiz komata te jau nemanāms paliek kopējā elektrības rēķinā, kurā ietilpst arī sadaļas, kas visiem ir vienādas. Maksa par tīkla izmantošanu un zaļo enerģiju un nodokļi. Kompānijā Enerģieturg, kas palīdz Igauniem salīdzināt piedāvājumus un internetā noslēgt līgumus, akcentē, ka visgatavākais tirgus atvēršanai bijis bijušais monopolists ST Enerģija. Lielākā daļa klientu pie tā turas joprojām piereduma un plašās klientu apkalpošanas bāzes dēļ. Līguma pārslēgšanas apjoms sākumā bija ļoti mazs. Ik pa mēnesim tas pieauga. Cilvēki, kas pārslēdz līgumus, pārsvarā silda māju ar elektrību, tad rēķini ir ļoti augsti. Vidējā dzīvoklī elektrības daļa ir neliela kopējā rēķinā. Mazi tirgotāji varējuši iesprāgties tirgū, jo Igaunijā ir diezgan brīvi nosacījumi dalībai. Piemēram, Latvijā paredzēts iedzīvotājiem sūtīt vienu rēķinu, kurā apvienotas visas komponentes, bet Igaunijā pieļauti 2 rēķini. Vienu sūta valstī piederošs sadales operators, un tas visiem ir vienāds, otru – mājsaimniecības izvēlētais pārdevējs tikai par elektrības sadaļu.
Šādas zemes administratīvās izmaksas ļauj izveidot nelielus pārdošanas kolektīvus, kas spēj piedāvāt zemākas cenas. Viens rēķins ir vilinošs, tas būtu jauki no patērētāja viedokļa, bet kā šādos gadījumos tiek sadalītas atbildības? Nav bijuši labi risinājumi arī Skandināvijā. Ja ir 2 rēķini, viss ir skaidrs, pērku elektrību no viena, maksāju par tīkla izmantošanu citam. Ja ir 1 rēķins, cilvēku informētība par ieguvumiem ir mazāka. Portāla Enerģieturga analītiķis, vērojot pārmaiņas kopumā, uzskata, ka no tirgus atvēršanas galvenais ieguvējs būs reģions. Baltija attīstās, drīz būs Estlink 2 savienojums, Somijā ceļ atomstaciju, 2015. gadā būs kabelis starp Lietuvu un Zviedriju, viss tirgus ir integrēts. Ja es domāju tikai kā igauņu patērētājs, tad mēs ar tirgus atvēršanu zaudējām, bet lielākā bildē visa Eiropa, Ziemeļu un Baltijas valstis vinnēs no šīs situācijas, īpaši Lietuva un Igaunija, jo tur cenas ir augstākas. Tik tiešām, Igaunija, pateicoties Somijas tuvumam, vismaz pagaidām ir izdevīgākā pozīcijā nekā pārējās Baltijas valstis. Tur 1 kWh nopērkama par 2–3 centiem lētāk nekā Latvijā. Nevelti arī Latvenergo elektrība Igaunijā maksā mazāk.